Protams, kā operā norma ir pasaules slavenā arī kas tad dīva, tas būtu droši vien pirmais, ko vajadzētu pieminēt, kādēļ tad klausīties. Bet vispār Belkanto mūzika ir tāda, man liekas, skaistuma esence. Man šī bija tāda pirmā tikšanās gan ar Marinu Rebeku, gan arī ar Aleksandru Antoņenko klātienē. Šī tikšanās mūzikā ar šiem grandiem bija ne tikai milzīgs šāds te iekšējais pagodinājums būt līdzās mūzikā, bet arī šī iespēja vērot viņu darba procesu un arī klusīt ņēmiem iestāci Marinas Rebekas partitūrā un redzēt, kā viņa strādā ar nošu tekstu un redzēt, cik viņa ir ārkārtīgi pedantiska kā māksliniece un cik viņa ir vērīga. Būtībā, protams, ka koncerta žanrs ir citādāka veida izpildījums nekā mēs sagaidām no operas, kas savā tādā fundamentālajā idejā ir teātris. Un tad, protams, teātris šeit izpaliek, ja nu vienīgais tajā iekšējā solistu izjūtās, kā viņi tad virza to savu tēlu vienkārši muzicējot. Tas ir daudz askētiskāks piegājiens opera mūzikai un droši vien tā prioritāte ir šādā izpildījumā, ka nav uzmanība novērsoši faktori. Un arī tā ir iespēja apgūt jaunu repertuāru, izdzirdēt līdzās šo jauno repertuāru, ko es personīgi neesmu varbūt arī dzirdējis dzīvajā, ko es esmu dzirdējis tikai ierakstos. Un tad ir iespēja uzburt šo burvību uz skatuves un izdzīvot to šeit pat līdzās, nekur speciāli nedodoties.